Vēsturisks brīdis – tā uzņemšanas eksāmenu dienu Ikšķils mūzikas un mākslas skolā DV vadītāja Valda Jermānova. Skolā plānots uzņemt 80 skolēns gan profesionālās mūzikas un mākslas programmās, kā arī īpašu izglītības pulciņos. Piektdien atlase aizdīta mūzikas un mākslas programmās. Pastāstiet man, kā tad bija tad tajā eksāmenā iekšā baila vai nebija baila? Nē. Ko jūs prasījāt? Mā prasīja nodziedāt dziesmiņu un tad noplaukšķināt to, ko skolotāja Zane. Nu tā kā tīti tā un man vajadzēja atkārtēt tīti tā. Tad vēl bija skolotājas klavierēm nospēlēja lalala un man bija, nu jā, man viņa tā kā nospēlējas klavierēm, nu, piemēram, tā, tā, tā. Nu, nezējāt, kā tā, uzņemšana notiek tā, ka pamatā bērni jau ir sagatavoti šim uzņemšanas eksāmenam, jo pirms tam mēs maijā rīkojam konsultācijas bezmaksas bērniem, kur strādāja tā, tad ar viņiem pedagogs ir principā sagatavoja tai misijai, kas būs jāveic uzņemšanas eksāmenā. Mākslas nodaļā bērni tā tad dzīvē divās tehnikās, viena ir ar zīmuli, un otra ir pēc tam ar krāsām pēc izvēles, un savukārt mūzikas nodaļā bērnam ir jānodziet sevis izvēlēta dziesma, un tad tur ir dzirdes vingrinājumi, muzikālās atmiņas vingrinājumi un ritmu vingrinājumi. Šobrīd līdz ar pašvaldības administrācijas pārcelšanos uz jaunu ēku, Strēlnieku ielas mājā notiek darbi, lai to pielāgot skolas vajadzībām. Viss notiekot pēc plāna, uzsver vadītāji, esot jau nokomplektēta pedagogu komanda un arī inventārs iegādāts. Turklāt ar inventāru palīdzot arī vecāki. Piemēram, šobrīd skolā jau uzdāvināts divas klavieris. Jāsaka, kad ir ļoti vecāki ieinteresēti, arī vecvecāki ir ieinteresēti, nāk un runājas, un, protams, ļoti daudz labu vēlējumi, un mums ir arī vecāki, kas ziedo gan notis skolai, kas paši savukārt mācījušies, ir, kas pat instrumentus skolai ziedo, tā ka mums ir tāda vismaz sākotnēji ļoti, ļoti veiksmīga sadarbība ar vecākiem. Kāpēc domāt, ka tas varētu mācīties mūzikas skolā? Otrie ļoti patīk spēlēt klavieres, tā bija viņas iniciatīva. Būtībā nevis vecāņu īglēm, bet bērns pārcēm. Jā, jā, jā. Bet, teiksim, tad, ja būtu nebūtu šeit mūzikas skolas, tad vest uz Ogri? Nezinu, tas attālums tomēr ir. Droši vien, ka nevestu, nē. Jo Melānija jau mācās kādu trešo gadu, viņa bija tā doma par vest uz Rīgu, bet nu šobrīd tiešām liels prieks, kā Ikšķilē ir tāda iespēja mācīties un nekur nevādāt, jo viņi vēl maziņi un viņiem pagrūtu būt izpārkāt. Vai esat iepazinušies ar mācību personālu un mācību programmu? Īstenībā nē. Mēs tā kā paļaujos, ka tas būs ļoti labi. Nu, cik zinot, teiksim, kā Ikšķilē, teiksim, Ličinē pieredze parāda, ka, nu, te viss parasti baigi okei. Nu, tā attieksme savējā kāda ir. Ja pats ir okei, tad viss pārējais okei. Uzticēties būtībā. Jā. Uzņemšanas eksāmena rezultāti vecākiem tiks izziņoti nedēļas laikā. Savukārt interešu izglītības pulciņiem gan vēl varot pieteikties jūlija un augusta mēnesī. Kā norāda Valda Jermānova, interese esot liela. Līdz ar to gaidāms, ka 1. septembrī gaitas jaunizveidotajā skolā uzsāks pravspulks jauno ikšķilnieku. Dacis Ribocka, Laura Liepiņa, Toms Ezeriets, Ogres televīzija.